Jā, mēs atbalstam Ukrainu. Jā, mēs arī lepojamies, ka mēs sniedzam vienu no augstākiem atbalstiem. Finansu, humanitāro. Nesenais publikācija bija, kur tās aplēses bija 1,6% no mūsu IKP. Mēs esam snieguši Ukrainai kā atbalstu. Tā ir milzīga summa. Un, protams, kādā brīdī arī iedzīvotājiem var rasties jautājums, bet pagaidiet, jūs visi politiķi runājat, ka tur ir 300 miljardi. Kāpēc mēs tos neņemam? Un jā, un arī Eiropas Savienībā sankcijas politika ir tāda, ka Eiropas komisija piedāvā Eiropas padomē, tātad dalību valstu vadītājiem, šī ir sankcija pakotne, ko mēs arī zinām pret Krieviju piemērot. Eiropas padome apstiprina šo sankciju pakotni, bet sankciju piemērošana paliek dalībvalsts kompetencē. Kādā apjomā, cik daudz un tā tālāk. Un šeit par to konfiskāciju nav radīts vienots tiesiskais ietvars. Katra valsts skatās, kā viņa var gan nacionālā regulējuma līmenī to darīt. Un pirmā valsts, kas ir izdarījusi, to bija Beļģija, pavisam nesen. Tās aplēses ir, ka Beļģijā dažādās finansu iestādēs varētu būt pat 70 miljardi Krievijas finansu līdzekļi, un viņi pavisam nesen 1,8 miljardi. Jā, konfiscēja un novirzīja Ukrainai. Ja mēs runājam par Latviju, tad Latvijā ir tās aplēses, ka Krievijas tie līdzekļi, kustami, nekustami finansu, kopējais apjoms varētu būt 70 miljoni. Tā ir diezgan solīda summa. Mēs redzam, ka gan iepriekšējā valdība, gan šī valdība piešķir konkrētam reģionam, Černihivas atjaunošanai 5 miljoni, 10 miljoni. Jā, tā ir mūsu nodokļu maksātāja nauda, bet kādēļ tad nepaņem šos 70 miljonus, kurus mēs absolūti varam pamatot ar šo instrumentu, kas ir spiediena izradīšana uz agresoru valsti, tai mainīt savu uzvedību. Kas varbūt ir minstinājis vienu otru politikas veidotāju Eiropā, ir bailes no Eiropas tiesas. Ka mēs kaut ko izdarīsim tā, ka Eiropas tiesa pateiks, paga, šis ir Eiropas līguma pārkāpums vispār. Ļoti ilgi gaidīja uz Eiropas tiesas spriedumu saistībā ar oligarhiem, jo virknē Krievijas oligarhu ir vēršies Eiropas tiesā, ka piemērotās sankcijas iesaldētie līdzekļi ir pretlikumīgi, nonāk pretrunā Eiropas Savienības tiesībām. Tad pavisam nesen Eiropas tiesa lēma, tieši viens no redzamākajiem oligarhiem, Abramovičs, ka Eiropas Savienības pievienotie sankciju mehānismi ir tiesiski un tie paliek spēkā. Šeit mēs runājam 300 miljardi. Tas praktiski, ja tas ir tas, ko mēs varam nodrošināt Ukrainai, tas būtu tāds spēcīgs signāls Krievijai, ka mēs šeit neesam uz kaut kādu mazu epizodīti. Mēs esam galīgi arī tādai ilgstošai darbībai.